jaunie! Es esmu Kristiāna no jauniešu nodaļas FUNA. Pats tur sāku darboties neilgu laiku atpakaļ. Tajā laikā es pielījos projektā App. Šis projekts man ļoti iedvesmoja un ļāva tiekties pēc kaut kā jauna. Es šajā projektā iepazinu ļoti daudz nezināmus cilvēkus, pielījos dažādās darbībās, kas man šķita ļoti, līdz šim neierastas. Un, protams, ieguļu ļoti daudz tiešām tādas svaigas, garšīgas un, var teikt, patiešām noderīgas informācijas. Šeit iesaistījos, jo vēlējos iegūt savu jaunu pieredzi, uzstādīt savu jaunus mērķus, uzzināt jaunas zināšanas un dabūt lielāku komunikāciju ar jauniešiem un atrasties vairāk viņu lokā. Mūsu pamata mērķi ir tieši doties un darīt lietas, lai jauniešiem spētu dot kaut kādu vīziju, iespēju tiekties pēc kaut kā jauna, komunicējot un darbojoties lietās, kas viņus tiešām interesē. Mēs šeit vairāk darbojamies ar to, lai uzrunātu jauniešus, piesaistītu viņus, sniegtu viņiem, lai viņi varētu sasniegt savus mērķus, jo katram jaunietim ir savs slēptais mazais vai lielais mērķis, kuru mēs ļoti vēlētos, lai viņš varētu īstenot. Projekti ir daži no dažādi mums bijuši, un kā galvenais projekts, kā jau es minēju sākumā, kuras pati iesaistīja, bija projekts App. Šis gan tika īstenots ar sākotnējo vīziju, kur bija arī dažādi šie pieaugušie mentori piesaistīti visu projektu tapšanā, bet galvenā doma bija tāda, lai tā kā uzsākt jaunu dzīvi, kas bija tieši jaunas gads, jaunas dzīves sākums, kā saka, kā parasti liekas. Un tieši Facebookā, piemēram, es personīgi ieraudzīju šo tādu rakstu, kur bija tā smuka pa punktiem saliks, kur un kas, kur man ir jābūt, ja vēlos iesākt jaunu savu dzīvi ar jauniem mērķiem, jauniem uzdevumiem. Un šis projekts, piemēram, tieši gāja uz jauniešu attīstību, jauniešu izkāpšanu ārpus savas komforta zonas, ar jauniešu kaut kādu jaunu mērķu sasniegšanu, un kas, manuprāt, bija tieši tas, ko man tajā brīdī vajadzēja. Un, ja nerunā par šo projektu, mums arī ir dažādi citi projekti, kas ir īstenots. Viens no tiem ir izglītības spēles, jau izglītojušās dzīves spēles, kas balstās vairāk uz karjeru, radošumu, izglītību, dažādiem tiešām tādiem svarīgiem tiešām pamatiem, kas ir dzīvē vajadzīgs visiem un katram. Šajā projektā, piemēram, šis bija tieši tāds skatījums uz kaut ko jaunu, kaut ko svaigu, un kaut ko nedzīvuši, kas jauniešiem pašiem ir tāds interesants fakts, ka viņi atnāk, piemēram, ar savu iniciatīvu. Mēs varam to, ko mēs varam iedot. Ko mēs iedodam, tas viņiem arī paliek. Katrs jau paņem kaut ko pilnīgi savu, ko viņi grib paņemt. Manuprāt, citi jaunieši, iesaistoties šajā organizācijā, tieši FUNA Jūst jauniešu nodaļā, var gūt to jauno pieredzi, strādāt ar citiem jauniešiem. Ja tev ir pārāk daudz brīvā laika, arī aizpildīt to ar kaut ko jaunu. Ko es vēl vēlos piebilst, šis noteikti man tagad noder, un arī 100% noderēs nākotnē. Jo viss, kas šajā organizācijā notiek, tas ir ap tagadni un arī ap nākotni. Šī organizācija un mana darbība, šī organizācija tieši FUNA Jūt, ir ļoti paplašinājusies. Un tiešām tas, ko es iegūstu no šī visa procesa, tas ir vārdiem neaprakstām. Ko es domāju, ka ja es dotos kaut kādā konkrētā darba pieredzē, oficiālā darbā tagad strādājot, es neiegūtu neko tādu, ko es iegūstu tagad pašlaik, jo es tiešām, ja es sev atceros pirms gadiem, pieciem, tad es teiktu to, ka es esmu bijis tāda maza meitenīte, kur gājusi kautrīga, un negājusi tur, ar visiem runājusi un komunicējusi, un ko tur darījusi vēl, bet tiešām, kā es sevi atminos, tad tas cilvēks, kas tagad šeit sēž un runā ar jums, tas ir pilnīgi kaut kas cits. Tiešām tās sajūtas un tā atgriezniskā saite no cilvēkiem, tā komunikācijas spēja, tās darbības iespējas, kuras tālāk esmu interesējusies un sapratu savas, varbūt, dzīves vērtības, savas, ja ne fiziskās kaut kādas vērtības, bet drīzāk ar savu iekšēni strādājumus, tas tiešām ir ļoti nācis uz āru. Un es esmu sapratu to, ka tas ir tas, kā tu iegūdi sevi ar saviem darbiem, savām idejām, savu radošumu, un plus mīnus tas arī aiziet ar tavu priekšu kaut kā nemanot. Tas tā vienkārši ir, jā.